Labvakar, mīļie radio ģimenes klausītāji. Šovakar studijā kopā ar jums atkal es Artūrs Strautiņš. Un šoreiz raidījumā par nopietnām lietām. Viena no tām lietām, kas man ir no lietām, kas man ir pēdējā laikā, ir saucamais smartphones. Un tad nu kādu laiku es viņu spaidīju visu krustu šķērsu, līdz es sapratu, kad to visu darot, es pazaudēju gan sevi, gan saikni ar to, kas man ir apkārt. Un tas būtu tā, it kā kāds man teikt, paklaus, Strauti, tev vajag to laiku no dzīves, un es teiktu, nē, nu, tu var ņemt, tev vajag, man nē. Piedams, skaidru zinot, kad atpakaļ es to nekad nevarēšu dabūt. Tad, kad viss šī pasaule un viss paliek aizvien digitālāks, mēs īstenībā paliekam aizvien vientuļāki un vientuļāki. Līdz tādam marazmam, kad jau mēģinam savu dzīvi parādīt pilnīgi savādāk citiem, nekā viņi ir īstenībā. Un tas ir sēdēt Facebookā un rakstīt, wow! Kā visas sievietes man grib un es eju uz visu kaut kādiem pasākumiem un tusiņiem, ja? Bet īstenībā sēdēt mājās stūri un raudāt, jo tev vispār nav meitenes, ja? Un nav jau bijuši vairākus gadus. Un tad redzes jautājums ir, ko tajā brīdī apčakarē? Jo, ja tev liekas, ka visiem nenormāli interesē tava dzīve, es tev varu nomierināt un pateikt, ka nē, neinteresē gan. Jo viss tā sabiedrība ir tik šausmīgi tendēts uz sevi, kad viņai nav laiks sekot līdz visu laiku tavai dzīvei. Līdz ar to, tas, ko tu principā apzodzi visu laiku, ir sevi. Jā. Un, jo tu vairāk tās spēles, un runa nav tikai pa telefonu, visos Facebookos, man ikdienā es nezinu, cik man nāk uzaicinājumu uz spēlēm. Jā. Tajā brīdī tu principā neko nevinnē. Tu visu laiku tikai zaudē. Un tev tiek noņemts svarīgākais, kas tev dzīvē ir, un tas tavs laiks, un to laiku savukārt var pavadīt kopā ar saviem mīļiem cilvēkiem, ar draugiem, nav ko, tu var darīt nenormāli daudz lietas. Ar tā vietā tu vienkārši to laiku atdod, vietā neiegūstot neko īsti. Neko īsti. Tajā brīdī, kamēr tu esi visā tajā, tajos vārprātīgajos melos, pirmkārt jau, tas neesi tu. Un ja mēs šiem telefoniem un visiem pāriem mēsliem piešķiram tik lielu nozīmi, kad viņa mums ir svarīga cilvēkiem, tad jādomā, cik slimi mēs vispār esam palikuši. Jo viss šī industrija, arī televīzija, tā mūzika, kas mums nāk no ārzemēm, arī tie visi klipi, ja, kas mums potē iekšā, kad dzīvot, tas nozīmē nepārtraukti meklēt jaunas seksuālas piedzīvojumus, ja, tad, kad tev apkārt kaut 20 meitenes, un tā ir reāla dzīve, ja, tad, kad tev ir nenormāli daudz piķis un vāra un status un viss, ja tu dzīsies un skries pēc tā, ilgtermiņā tu būsi vientuši. Un tajā visā ceļā, kur tu skriesi, tu būsi atkal pazaudējis laiku no savas dzīves. Un tajā laikā tu vari, kamēr tu dari visu tās reālās, tos reālās tās muļķības, tu vari palīdzēt cilvēkiem, tu vari pats sev palīdzēt, tu vari darīt nenormāli daudz lietas. Man kādreiz, man nāk čaļi uz studiju un saku, wow, es arī gribētu iemācies spēlēt ģitāru. Īstenībā, kurš tev sasvarīs traucē? Ģitāra maksā 50 lati, da būsim godīgi, cik mēs divās dienās nenodzeram vecerīgā naudu. Vai nesanāks vairāk? Jā. Tā vietā tu paņem ģitāru un sāc mācīties, sāc spēlēt, sāc skatīties internetā, viss ir pieejams. Un tajā brīdī, kad tu izdomā, tev ienāk galvā doma, Varbūt man to nevajag, varbūt tikko tev ir atkāpšanās ceļš no sava mērķa, tu zaudē. Tikko tev ienāk doma galvā, varbūt, nu tur, man tur tas vai tas nav un tā, tu momentāli zaudē.
tu zaudē mērķi. Ja tu reāli gribi kaut ko izdarīt, un tev ir nospraus mērķis, šo opciju, kā aizlaisties, vai aizbeigt, vai nedarīt, vai viņi vienkārši ir jāizdzēš ārā pilnībā. Un tikai tāds notiek. Un tad, kad tu meklē kaut kādu shortcutu, jeb īsāko ceļu, kā kaut ko apjāt, lai kaut ko dabūtu, ilgtermiņā vienmēr atkal tu zaudē. Jo vienkārši tāds nedarbojas. Ja tu no rīta celies augšā ar tā doma, nu nezinu, es baigi gribu, lai nu, nav nekādas problēmas un apkārt, nu un tā, un nē, viņš vienmēr būs. Jo tava poza ir tāda, ka vienkārši viss tev ņems priekšā. A tad, kad tu drosmīgi ej uz priekšu un saki, nu davai, es darīšu visu, es iešu uz to mēģi un alga. Tad svisums pavērās tev un saka, okei, nu, davai, mēs tev palīdzēsim. Tā tas strādā. Tas ir tā kā ar suni, kurš ir bailīgs un gļāvs, visu laiku viņi cenšas baidīt. Ar suns, kurš ir drosmīgs, viņu neviens necentīsies baidīt. Ja arī centīsies, ja tas neko beigsies, vai ne? Un tā, man liekas, tas ir baigi svarīgi. Un viena no lielākajām dzīves gudrībām, manuprāt, ir saprast, ka nekas te nenotiek ar tevi, bet viss notiek priekš tevis. Tas ir nenormāli svarīgi šo saprast. Nekas nenotiek ar tevi, bet viss notiek priekš tevis. Tad saprot, ka jebkura problēma, jebkas ir tāpēc, lai tu augtu, tāpēc, lai tu iemācītos, tāpēc, lai tu būtu stiprāks un tu vēl vieglāk tik pie saviem mērķiem. Jo tad, kad tu pasaki, es gribu būt bagāts un tev iedod miljonu, viņi iztērēs un pazaudēs ātrāk, nekā tu pats domā. Tāpēc dzīve dod testus. Vienu testu, otru testu, trešo testu, ceturto. Jā. Tad, kad tu izies testu, dabūs to. Un citreiz liekas, kad tu dari tās lietas, kuras tev ir jādara, un tu kāp uz augšu, bet neviens jau neredz. Nu, un tu domā, nesanāks. Tad arī nesanāks. Un tic man, ir kaut kas, kas vienmēr skaita tās lietas, ko tu dari. Viss tās labās lietas tiek kaut kur atzīmētas. Tu vēl cairāk vēlēt, tu dabūs to, ko tu gribi. 100%. Tikai nevajag beigt no tā visu, nevajag baidīties un nevajag apstāties. Nu tas ir, manuprāt, svarīgi. Tad, kad sapratīsi, kad tas viss, kas tev ir apkārt, nedarbojas pret tevi, ka tas nav tavs ienaidnieks. Viss dzīve mainā. Ārpārtīgi mainā. Nu, vot. Un par tiem telefoniem un vispārējo ir ārkārtīgi svarīgi neiedot viņiem lielāku vērtību, nekā viņiem ir. Viņus nedrīkst mainīt pret cilvēkiem un pret tam lietām, kas tiešām vērtīgas ir. Nu tā. Tas laikam šoreiz taisumā viss, ko gribēju pateikt. Drīzumā mums šai radiostacijai ir doma tiešām paņemt labāku kameru un sākt filmēt visus tos raidījumus. Nu, ja būs tā, kā es esmu ieplānojis. Bet, nu, pagaidām ir tā, kā ir. Atvainojiet par kvalitāti. Es ceru, ka jums kaut kas no tā viss, ko es jums teicu, noderē. Un tad jau, nu, tiksimies kaut kad drīzumā. Visu gaišu.